Re, viss ēters ir te! Bet ar lielu satraukumu ķeroties kā pie pēdējā salmiņa, dažādās dabas aizsardzības organizācijās vērsušies Prēļu novada Galēnu pagasta iedzīvotāji. Novada pašvaldība devusi atļauju veicot ceļa būvdarbus, nocirst visus kokus vairāk nekā 100 gadu vecā Liepu alejā. Taču pirms tam nav saņemts dabas aizsardzības pārvaldes atzinums un nav arī notikusi publiskā apspriešana. Diemžēl līdzšinējā pieredze liecina, ka sākoties ceļu remontiem, iespēja projektā viest izmaiņas ir visai maza. Iveta Seimanova mūs vedgar savu vairākās paudzēs mantoto īpašumu Galēnu pagasta briškās. Šeit pirms vairāk nekā 100 gadiem viņas vecāki iestādīja Liepu aleju. Kopā saīt 18 lelis, vacas, skaistas līpas. Un tagad, kad jūs redzat, jūs jau ir izējumātas. Liepas paredzētas izcirst, jo ir uzsākti valsts vietēja autoceļa Viļāni, Maltas, Trūpi, Lomi, remontdarbi. Īstoidis visbīžāk atsasaucas uz likuma pantu, uz saistošam notiekumiem. Bet, mīļī, vēl ir tāds iedzīns, ka ētika ir sirdsapziņa. Rēdzeknis nūdaļā atbildē, ka grīzitēs Reigā, to mēs arī doram. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi skaidro, ka dubultās virsmas apstrāde jau ir uzsākta un koku ciršanai saņemta pašvaldības atļauja. Kokus jāizcērt, jo tie atrodas vietā, kur atjaunojot grāvi, koku saknes tiks bojātas, tiek kaltīs un kļūst satiksmes drošībai bīstami. Tomēr alejā ir 7 liepas, par kuru ciršanu Prēļu novada pašvaldībai bija nepieciešams dabas aizsardzības pārvaldes atzinums. Latvijas dabas fonds norāda, ka trūkst arī pamatojuma, vai jau tagad koki ir neglābjami bīstami un kādi ir iespējamie risinājumi to saglabāšanai. Pašvaldības izdotajā atļaujā neatspoguļojas šādi te argumenti un tas, kad šāds te nopietnas vērtējums būtu veikts, ka ir jāizvērtē koki gan no šī drošības aspekta, gan to ainaviskā bioloģiskā vērtība. Parunojot ar neatkarīgu projektā to pašu ceļu, šeit ir īspējami vismaz trejas, arī citēda veida risinojumi atstojot tos kūkus. Latvijas dabas fonds ar oficiālu vēstuli ir vērsies pie visām iesaistītajām pusēm. Šodien jau otro reizi apsekojot aleju, iesniegumu rakstīs arī dabas aizsardzības pārvalde. Līdzīga veida situācijas dabas sargi vērtē regulāri, tomēr pieredze ir tāda, ka alejas saglabāt izdodas vien retos gadījumos. Kaut ko mums izdodas saglabāt, bet ne vienmēr, jo tomēr ļoti bieži jau projekti ir saskaņoti un būvniekiem projekta kaut kādas grūzēšanas ir diezgan garš un sarežģīts process. Lielākos OPB pirms, jau pirms 8 gadiem, kad Gulbinas pusē tika remontēts šis autoceļš Gulbina Rēzeknē un tika izcirsta ļoti, ļoti smuka uzulēlējuma. Pašvaldībām, pašvaldības savienībai un vides ministrijai vajadzētu domāt varbūt par kādām kopīgām vadlīnijām visām pašvaldībām pārskatīt šo te pašvaldības sniegto atļauju saturu. Alejā gar ceļu briškās pagaidām cer saglabāt vismaz 2 liepas, jo atklāts, ka tajās dzīvo retas un aizsargājamas spožās skudras. Cerēsim, ka pateicoties itām skudram mums izdosies vēl kādu kūku nosargot. Jā, bet lai šo kūku nozaugjātu, būtu jāsaņem speciāla atļauja. Preiļu novada pašvaldībā saņemti 3 iesniegumi un nu pat līdz tālākam lēmumam un atkārtotas koku izvērtēšanas noslēgumam koku ciršanas atļaujas darbība apturēta. Tagad gan solīts, ka pēc visu apstākļu noskaidrošanas par turpmāko rīcību būs informēti ne tikai iesniegumu autori, bet arī citi šīs apkārtnes iedzīvotāji. Ausmas Prukta, Ervis Gailums, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija.